Lavriere, nu remontrīts ir izdevies, jo pirmais, ko es redzu, ir tieši tas pats, par kuru vairs nespēju. Bet tu man tieši tādas esi, tu vienīga. Mums katram ir sava motivācija, lai no rīta pamostos un tu tas savās ikdienas gaitās. Jā, tu arī esi mana motivācija. Es ļoti ceru un vēlos būt iemesls tavam patiesi burvīgajam smaidam, gan šodien, gan arī turpmāk. Arvien biežāk pamostu smaidot, manuprāt, tas ir pateicoties tev katra diena mirklis. Moments ir lielisks papildinājums manam dzīves ceļojumam. Ja vien tu zinātu un spētu saprast, cik ļoti nozīmīgs un nepieciešams ir katrs mirklis, kurš ir pavadīts ar tevi, esot kopā ar tevi, tev blakus. Tu šķiet tik krāsains un laiks paskrien nemanots, līdz kopā ar kāp dzīvokļā jārdūras lieksni. Tā momentā laiks sāk nenormāli vilkties un krāsainie toņi paliek melni, pelēcīgi trūmi, pat kad vēl neesi izgājis no mājām. Es jau nevaru sagaidīt, kad būsi atpakaļ nākamo reizi, kad apskauž tevi. Es ļoti iespējams kādu laiciņu būšu pielikus pie tevis, ja nespēšu tevi palaist vaļā. Paldies, ka esi labākais, kas ar mani jebkad ir noticis. Ar katru dienu jūtos laimīgāk un mīlētāk, kad tikai doma par tevi liek manai sirdī pulkstēt straujāk. Tauriņi vēderā sāk trakot. Pat ja kaut kur nejauši izdzirdu vārdu Jānis, aizmirst par tauriņiem, ja liekas, ka jūtu visu zodās, kad cieši apskauj un noskūpsti mani. Pagaid, stop! Vai zināji, ka man ir pats superlabākais, viskaistākais, vismīļākais vīrietis visā visumā? Jā, mīlis, es šobrīd runāju par tevi. Varu ignorēt jebko, gan sāpes, gan bērna raudas, par to, kā kaimiņš durvis no rītiem pārbaud. Bet tevi nespēj pat tad, ja gribētu to. Ja tu būtu filma, tad es skatītos tevi atkal un atkal. Man sešu vārdu mīlestās, es nespēju iedomāt dzīvi bez tevis. Jo tu ceru, ka būsim viens otram līdz visā visumā. Nomirst pēdējā zvaigzne ikreiz, kad man atnāk paziņojums telefonā. Es ceru, ka tas ir nāk tevis. Tu man reiz jautāji, kas tavuprāt ir mīlestība, kā tas izpaužas. Toreiz pateicu, ka tā ir tupa pieķeršanās un mīlestība neeksistē. Bet tu man pierādīji pretējo, tagad varu droši tev atbildēt. Mīlestību vairāk jūt, to pat īsti nevar aprakstīt tā, jo ir miljoniem jūtas, ko izjūti ielaicīgi. Mīļo, es izvēlos tevi izvēlēšos atkal un atkal bez apstājas. Bez šaubām es turpināšu izvēlēties būt ar tevi, būt tavai mazajai pelītei tik ilgi, cik vien varēsim. Man patīk vērot, kā tu čuč tik mīlīgi izskatās, daudz mīlīgāk par jebkuru kaķenu. Tu esi kā bekors, jo pateicoties jums viss kļūst vēl labāks un garšīgāks. Tikai atgādinājums, man ir tik sasūtīti ļoti pateicīgs, ka satikus tieši tevi, manu sargiņģeli. Mūžam esmu pateicīga tev. Es zinu, ka tu šodien esi ļoti aizņemts, bet lūdzu pievieno mani savā sarakstā, kas vēl jāizdara. Jo šitais par mani aizmirst, tu mani esi aizkustinājis dziļāk, nekā es jebkad biju domājus, ka var. Tu esi mana ģimene, mans viss, laipni